īstenībā, kad cilvēks patiešām slīkst, viņš uzvedās klusu, un tā kā šeit redzams nevicinās ar rokām un nebļaustās. Šogad glābēji no ūdens izvilkuši jau 40 noslīkušus cilvēkus, turklāt šajā peltsezonā, kas ilgs nedaudz vairāk par mēnesi, 15 noslīkušie. Tā ir valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta statistika. Reālie skaitļi iespējams ir vēl lielāki. Arī šogad dienesti akcentē drošību uz ūdens. Viņš nevis klieks, nevis runās, bet viņš elpot, mēģinās ielpot, izelpot šo te gaisu. Nevis kliekt, mēs par to nedzirdēsim. Nākošais viņš mēģina ievilk gaisu, un tad mēs redzam, principā, varbūt pat nav nekāda šļakstīšanās, roku celšana, jo principā cilvēks mēģina nolikt rokas šādi un atstumties no ūdens virsmas. Slīkšana notiek ātri un cilvēkam jāpalīdz 20 līdz 60 sekundžu laikā, tāpēc izšķirīga nozīme ir apkārtējo vērībai. Tuvoties vajag no aizmugures, ja jums gadījies piedalīties glābšanas darbos. Un nu, tāds drošākais tvērens ir ņemtais paduses un pie kakla daļas. Un peldot atmuguriski, tad cilvēku vilkt ārā. Dienesti arī īpaši uzsver, ka pulcējoties svētkos vajadzētu uzzināt atrašanās vietas koordinātas, lai nepieciešamības gadījumā tās varētu precīzi nosaukt. Glābēji aicina leju pielādēt lietotni 112 Latvija, jo tā dienestiem var palīdzēt efektīvāk. Svinētājiem jābūt apdomīgiem, rīkojoties ar grilu un ugunskuru tuvumā. Jau šogad ir vairāk gadījumi, kad bērni ir iekrituši ugunskuros, iekrituši grilos. Kā arī šašliks, jāēd uzmanīgi. Diemžēl Jāņi ir tas laiks, kad mēs šādus izsaukumus piedzīvojam vairākus. Arī pagājušajos Jāņos diviem cilvēkiem tas beidzās ar nāvi. NMPD direktori norāda, ka arī mazo traumu skaits svētkos dubultojas. Negadījumi notiek tos negaidot. Raimonds Smagars ar savas traumas sekām dzīvo 26 gadus. Tas, ko es no tā visu sapratu, ir tas, ka tas, kas mūs nenogalina, padara mūs par invalīdiem. No rītdienas līdz pat otrdienai policija uz ceļiem dežurēs pastiprinātā režīmā. Var veidoties sastrēgumi, jo tiks veiktas plašas pārbaudes. Artūrs Olševskis, Olavs Speršavits, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.